Re! Viss ēters ir te! Septembrī darba skolās sāks 100 jaunie skolotāji, kas izturējuši iespējamās misijas projekta mācīt spēks atlases un konkursu. Interesi uzņemties vienu no grūtākajiem un atbildīgākajiem darbiem kļūt par skolotāju izrādījusies pārsteidzoši liela un konkursā uz vietu pretendē 6 kandidāti. Plašāk skatieties Vits Anstrats sižetā. Skolotāji Latvijā noveco un paaudžu maiņa izglītības iestādēs notiek pārāk lēni. Katru vasaru pirms septembra sākuma skolu direktori spiesti aizpildīt vairākus simtus brīvo vakanču. Tagad šīs problēmas cer risināt ar jauno izglītības programmu, kuras dalībnieki studēs un tūlīt arī sāks strādāt. Skolas ļoti gaida jaunos kolēģus. Mēs meklējam jaunus, inovatīvus un citu rezultātu veidojošus risinājumus skolotāju izglītībā. Un jā, skolas, protams, gaida jaunos skolotājus. Šis ir ļoti drošs un labs veids, kā skolā ienest jaunas idejas, jaunu veidu, kā paskatīties uz mācību procesu, padarīt to pietiekami atraktīvu. Kandidātu vēlme pieteikties šim projektam izrādījusies lielāka nekā gaidīts. Uz vienu skolotāju vietu pretendē 6 kandidāti, un tātad no vairāk nekā 600 cilvēkiem darbu skolās septembrī sāks tikai 100 motivētākie. Programma tāpat kā iespējamā misija paredzēta tiem, kuri augstāko izglītību jau ieguvuši, bet sapratuši, ka viņu aicinājums ir ar zināšanām dalīties. Šī ir tā iespēja, ka cilvēkiem, kas ir ieguvuši augstāko izglītību, izturējuši atlasi, ir profesionāļi, piemēram, fizikā, baltfiloloģijā, ikvienā jomā, ka viņi var iegūt papildus pedagoģisko izglītību un kļūt arī par skolotājiem. Vasarā notiks 2 nedēļu intensīvas praktiskās apmācības, bet septembrī darba dienās jaunais skolotājs stāsies klases priekšā, brīvdienās studēs. Vienu gadu ilgu studiju programmu īstenos Latvijas universitāte, Daugavpils universitāte un Liepājas universitāte. Te ir arī citreiz sabiedrībā neizpratne par šo gadu. Būtībā tas nav gads, cilvēks jau 4 vai 3 gadus iepriekš ir studējis. Varbūt ir jāpaskatās citādāk par šo lietu, ja? Un cilvēki, ar kuriem mēs runājām atlases intervijās, teica, ja, ka viņiem tā ir kā, nu, citiem tas ir kā mūža sapnis bijis. Jaunie skolotāji skolās saņems darba algu, kā arī 200 eiro lielu stipendiju katru mēnesi, bet 120 eiro pieaugas viņiem piemaksās vēl vienu gadu pēc programmas beigām. Vita Anstrate, Latvijas televīzija.